Julija, nesi tik dusmīgi, lūdzu. Nevajag dusmoties. Ja? Es nevaru klausīties šajā propagandā. Tiešām, tāpēc, ka... bet ir jāklausās, cilvēkiem jāsarunājas. Tāpēc mēs cilvēkiem esam šeit kopā. Cilvēkiem ir jāsarunājas, bet tad, tas, ka, kad mēs dzirdam, ka cilvēki it kā izdara savu izvēli stāvot rindā, kur man ir simtiem vēstuļu, kur raksta cilvēki, un es atvainojos, tas nav izdomājums, ja mēs runājam par asins vēzi, tā sieviete reāli viņai ārsts to nav ieteicis, ja jūs gribat tādu ārstu aprunāties. Ja ārsts viņai to nav ieteicis darīt, ja jūs pats tikko sakāt, ka viņai varbūt vajadzētu nodarīt. Viņš neteica viņai, viņš teica par vienu gadījumu, draudzi. Ir iestājusies situācija šodien, viņai ir jāslēdz ciet savus veikals, jāmirst badā, viņa dzīvo Latgalē. Tā sieviete dzīvo Latgalē, viņa tirgo rituālās lietas un reliģiskos priekšmetus, viņai vienkārši ir jāslēdz kopumā piekritīs, ka viņa nav vēlama šajā Ja mēs esam tādi ļoti sarkastiski, var teikt tā, ka abas politiķu grupas, nu, ja novalkam līniju, tad viena no otrā, ja, ir izdevīgs kovids. Kāpēc ir jābūt tādai necilvēcīgai attieksmei pret cilvēkiem? Ir izdevīgs politiķiem šis kovids? Abiem? Abām pusēm? Par demogrāfijas dažādiem risinājumiem, kas mums Latvijā būtu ļoti aktuāli, nekā tagad sēdēt un strīdētos ar ārstiem par asins vēzi. Es tiešām labprāt runātu par tādām lietām, kuras attīstīt Latvijas. Es vienkārši, man ir cieņa pret visiem politiķiem neatkarīgi no viņa tādas pārliecības, bet, un esmu gatavs arī sarunai, bet es vienkārši gribu saprast un tad pajautāt, kas ir tas jūsu piedāvājums, jūsu partijas, jūsu kā politiķa, jūsu kā cilvēka paša, kas ir tas piedāvājums esošai situācijai? Būt pie vārds, un tā arī kā veselos cilvēkus. Jā, Julija, izstāst plānu. Slimos. Mēs vēlreiz atkārto, es maisījos pa vidu, vēlreiz. Jūsuprāt, guļtie slimnieci veseli pie mums slimnīcās, un tie, par kuriem mēs redzam, mēs esam pirmajā vietā starp visām valstīm ar pacientu skaitu intensīvās terapijas nodaļā. Mēs pretēj tam, mūsu valsts ir ar vienu no zemākajām intensīvās terapijas gults vietu skaitu starp OECD valstīm. Jā, šobrīd par to jūs pasakiet paldies Kāriņa kungam. Šobrīd tas pacientu skaits ir uz 100 tūkstošiem iedzīvotājiem. Mēs esam pirmajā vietā, mēs esam piemērs visiem, kā nevajag darīt. Tad jautājums, kāds ir tieši, kādi šie būtu soļi, lai mēs viens varētu saglabāt plānveida veselības aprūpe, lai mēs varētu nonākt līdz brīdim, kad pēc divām, trim nedēļām mēs nevaram sniegt iespējams arī katram ienākušajam akūtam pacientam no palīdzību. No 3 miljārdiem Covid naudas tikai 4 miljoni ir Covid gultu aprīkojumam tērēts. Mm-hmm. Vispārējais ir izpļakarēts visādās. Kā rīkotos šī pozīcija, to, kuru pārstāvi? Tagad par tiem 4 Juli, kā miljoniem rīkotos? Ir jāatbild tai sievietei no Aglonas. Tad jūsu prāt, Juli, ja? Kā rīkotos jūsu politiskais spēks? Ja tik te vārds, ir piemēram. Ir jāārstē slimie un jāliek mierā veselie cilvēki. Labi. Tāpēc, ka mēs ļoti labi zinām un šeit visi atzīst to, ka arī vakcinētie saslimst un vakcinētie pārnēsta šo vīrusu. Jā. Tāpēc arī ministru kabinets tagad ir ciet, tāpēc arī Saima tagad ir ciet, jo visi baidās no tā, ka vakcinētie var pārnest šo vīrusu. Kā rīkosimies? Vakcinētie arī slimo, arī intensīvās terapijas nodaļās vakcinētie atrodas ar visu Covidu. Tā kā nevajag lūdzu nu, tagad pārlikt. Ko tad darīt? Atbildību uz veseliem cilvēkiem. Padoms Kariņam. Padoms Kariņam pirmkārt izbeigt pļakarēt naudu, kas ir paredzēta. Labi, viena lieta. Tieši personālam. Es atceros 2019. Gada 7. Novembris, kad šie cilvēki visticamāk stāvēja pie Saimas un gaidīja Kariņa, Mūrnieces un visu pārējo tur bija atbildību. Taisnība. Viņi tika nobadināti. Un tagad par to, ka viņi tika nobadināti, ir jāatbild sievietē no Aglonas ar asins vēzi. Andri, vai tas ir normāli? Iesaistīt.